ceļās, un ceļās jau ir viens kritiskai atzīmē tie saucamā pirmā dambīša. Plūdu trešās dienas rīts sācies ar Ogas noda domas sēdi, kurā nolemts no rezerves fonda piešķirt 10 000 lati plūdu seku likvidēšanai galvenokārt Ogas upes aizsargdambju nostiprināšanai, lai mēģinātu pasargāt pilsētu no turpmākas atplūšanas. Tātad tik pieņems lēmums, tiek vesta zeme, tiek vesta grants, un šis te dambis tiek atkārtoti vēl augstākā līmenī nostiprināts. Te varbūt divi scenāriji. Upe iziet smuki, vai arī upe sastuma ledus un veidojās kaut kāds aizdambējums, kā rezultātā paceļās ūdens līmenis. Tad apmēram tās robežas, kurās varētu tas aplūstošās teritorijas, viņas jau ir zināmas. Cilvēki tur ir brīdināti arī tagad nemitīgi, tur notiek uz vietas cilvēku informēšanas darbs. Tad abās upes krastos dežūrē pa vienai ekipāžai vugt ar glābšanas dēļām un laivām, kuri nemitīgi seko līdz arī līmeņa svārstībām. Atsaukušās ne mazums organizācijas, kuras gatavas atbalstīt plūdos cietušos, nodrošināt ar apģērbu un pirmās nepieciešamības precēm. Kontakti pieejami mājaslapā ogasnodas.lv. Tostarp ar vēlmi palīdzēt nelēmē nonākušajām ģimenēm palīdzīgu roku piedāvā Jāzepa fonds Ogrē Grīvas prospektā 6. Viņi var vērsties pie mums, zvanot pa telefonu, arī atnākot šeit uz mūsu noliktavu sveikalu, un mēs tad varēsim ziedot apģērbus, kā es jau teicu, apavus, pašu nepieciešamāko. Vai jau ir kāda ģimene vērsusies, vai jūs pie kādiem? Jā, jau ir bijuši cilvēki, kuriem mēs palīdzējām. Labprāt palīdzēsim visiem, kurus skāra šī traģēdija plūditī. Pie norepītes sastaptais Andris gaida, kad glābēja ar laivu atvedīs no mājas bankas karti, jo citādāk netiekot pēc naudas. Glābēja izpalīdzot aizgriezuši arī gāzes balonu. Плохо, что, конечно, вещей никаких ничего, но самое страшное даже не то, что вещи можно, а то, что там, компьютер, там вся информация, конечно, и по работе, и как бы память, там все фотографии, все, что там за все годы жизни, вот, и жалко очень фотографии, то есть боевое детство фотографии, там, детство детей, все эти черно-белые фотографии их уже не восстановить после воды, они не высохнут. Jā, nevienmēr mums izdodas atrast kopēju valodu, un ka brīdinājam iedzīvotājus, mēs to it kā rēķinamies, ka viņi gatavojas sliktākam scenārijam, kā rādio šobrīd praksa, nevienmēr tas tā ir. Iedzīvotāji it kā ir informēti, nevis it kā, bet viņi ir informēti par to, ka viņu ēka, viņu māja ir, viņu īpašums ir apdraudējumā teritorijā, esiet gatavi plūdiem un pienāk plūdi, un tad izrādās, viņam nav ne mantas sakrāmētas, ne viņš pat īstzina, cik viņam tur gan īsai ģimenes locekļi mājās, un dažs labs tajā vietā, lai ķert bērnu, viņš ķert kaut kādas mantas, mēģina sākt vākt kopā. Tas īsti nav tas, ko mēs it kā mēģinam izdarīt brīdinot iedzīvotājus. Dienas otrajā pusē, apsakot situāciju un dienestu darbu, Ogrē ieradies arī iekšlietu ministrs Riharts Kozlovskis. Viņa prāt, atbildīgie dienesti strādājot kā nākas, neraugoties uz kritisko situāciju. Es domāju, kopumā dienas tiek galā tieši, kas attiecās uz iekšlietu ministrijas dienestiem. Protams, mēs saņemam kaut kādu pārmetumus, kad pašvaldības organizē paši glābšanu. Te pašā laikā es tomēr gribētu apgalvot, ka jāreiz valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas saka, ka nav bijusi informācija par palīdzības lūgumu, tad es tomēr ticētu viņiem. Un šajā gadījumā es aicinātu tomēr to komandu ķēdi nodibināto ievērot. Katrā pašvaldībā ir atbilstošas civilās aizsardzības komisijas. Ja veidojas ārkārtas situācija, tad arī tur ir glābšanas dienestu pārstāvi. Varbūt tomēr nemēģināt inicēt pašiem saviem spēkiem kaut kādas darbības. Uz jautājumu, vai pietiek resursu valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieks Oskars Āboliņš norāda, glābēji rēķinoties un strādā ar to, kas ir. Dotajā brīdī mēs ar mums pieejamiem resursiem varam iztikt, un protams, ka gribētos jau, lai šie resursi būtu pilnīgāki un daudzāk šo resursu būtu, bet dotajā brīdī ir tā kā ir, bet tie resursi, kas mums pieejami, pietiekoši, lai sniegtu palīdzību. Iesaistītie dienesti un iedzīvotāji norāda, pašreizējā situācija salīdzinoši ir vēl kritiskāka nekā 1995. Gadā pieredzētajos plūdos. Labā vēsts dienas otrajā pusē. Ūdens līmenis esot mainīgi stabils, un ūdens starp ledus kraumiem atrod ceļus Daugavu.
Iedzīvotājiem es varu tikai ieteikt vienu. Ja jūs redzat, ka jūsu dzīvība vai draud briesmas, tad viennozīmīgi zvanīt 112 vai arī šie te pašvaldību koordinācijas tālruņi, kur darīt zināmu par savām problēmām, lai mēs laikus varam doties palīgā. Laura Liepiņa, Dacis Tribocka, Artis Upe, Ogres televīzija.